Labrīt un sveicu jūs šajā pirmdienā. Es ceru, ka jums bija jauka nedēļas nogalna. Mēs turpinām mūsu pārdomas par 2. Korintiešu 12. Nodaļu šodien no 7. Panta. Tādēļ, lai es nepaukstinātos, man ir dots dzelons miesā. Sātana eņģels, tas man ir sit, lai es pārlieku nepaukstinos. Es trīs reizes esmu piesaucis kungu, lai sātana eņģels no manis atstājas. Un kungs man sacīja, tev pietiek ar manu žēlistību, jo mans spēks to pilnīgs nespēkā. Tādēļ es vislabāk lielīšos ar savu vājumu, lai Kristus spēks manī varētu iemājot. Tādēļ labprāt esmu nespēkā, pazemojumos, trūkumā, vajāšanās un spaidos Kristus dēļ. Vienmēr, kad esmu nespēkā, es esmu stiprs. Šeit ir ļoti svarīga rakstu daļa. Pāvilim bija kaut kāda dzelons miesā, teoloģija daudz gudrojuši, kas tas varētu būt, vai tā bija kāda garīga kaita, kāda fiziska kaita. Viņš runā par dzelonu miesā. Mēs nezinām īsti, kas tas bija, un mums nav svarīgi. Kas ir svarīgi ievērot, ir, ka trīs reizes viņš lūdza Dievam, lai Dievs atņem šo no viņa, un trīs reizes kungs ir sacījis, tev pietiek ar manu žēlistību, jo mans spēks to pilnīgs nespēkā. Tev pietiek ar manu žēlistību. Kādreiz Dievs nedziedina mūs? Kādreiz Dievs atstāja kaut ko? Pāvils teica, tas tur bija, lai viņš nekļūtu pārāk iedomīgs, lai viņš sevi pārāk nepaukstinātu. Tas bija kaut kas, kas viņu pazemoja. Un viņš to uzskatīja par labu lietu, kad viņš saprata, ka Dievs viņam sacīja, tev pietiek ar manu žēlistību. Mums katram pietiek ar Dieva žēlistību. Un ja viņš kaut ko atļauj mūsu dzīvē, tas ir tādēļ, jo viņš zina, ko viņš dara. Viņš zina, kas vislabāk ir priekš katru no mums. Dievs saka Pāvilim, tev pietiek ar manu žēlistību, jo mans spēks to pilnīgs nespēkā. Un tā tas ir. Kad mēs esam nespēkā, kad mēs esam neziņā, kad mēs atrodamies tajā vietā, kur mēs neko citu nevaram darīt, kā vien paļauties uz Dievu. Tas ir, kad mēs esam visspēcīgā. Kamēr mēs domām, o, es šo lietu varu nokārtot, es varu izdarīt, kādreiz mēs aizmirstam paļauties uz Dievu vai meklēt viņa vadību, bet ka visi striķi trūks un mēs neko nevaram, un mēs atrodam, mums nav ne spēka, ne gudrības, ne ticības vairāk kaut ko izdarīt. Tas ir, kad Dievs visspēcīgāk darbojās. Tev pietiek ar manu žēlistību, jo mans spēks to pilnīgs nespēkā. Vienmēr, kad es esmu nespēkā, saka Pāvils, es esmu stiprs. Es arī to esmu piedzīvojis atkal un atkal. Pateiksimies Dievam par viņa lielo žēlistību, ka mums ar to arī pietiek. Dargais un mīļais Debes Tēvs, lai gods un slava Tev. Paldies par Tavu lielo žēlistību. Kā Tu ik rīts mums parādi. Paldies, Kungs, ka mums pietiek ar Tavu žēlistību. Un ka mūsu nespēkā Tu esi mūsu spēks. Mūsu neziņā Tu esi mūsu ziņa. Kad mēs esam tajā vietā, kur mēs nekā citu nevaram darīt, kā paļauties uz Tevi, tad esam vislabākā vietā. Mēs nākam pie Tevi šodien no jauna, Kungs, un mēs sevi nododam Tavās rokās. Kā dzīvu, svētu, Tev patīkam upuri. Mēs sakam Tev paldies, mīļais Debes Tēvs, lai Tavs svētais gars līst pār mums. Stiprini mūs, palīdzi mums vienmēr paļauties uz Tevi, nekad nepaļauties uz sevi. Mēs izlūdzamies Tavu žēlistību. Tavu svētību pār šo jauno nedēļu, mēs lūdzam, Kungs, esam mūsu mīļājiem, tuvu un tālu. Aizlūdzam par mūsu valdību, mēs lūdzam, Kungs, turpinu dot viņam gudrību un rādīt viņam savu ceļu, lai viņi pareizi un godīgi rīkojās, lai viņi zinātu, kā izlemt lietas, ko darīt un kā, un nemeklēt savu labumu, bet vienmēr darīt to, kas ceļ. Dargais, mīļais Debes Tēvs, aizlūdzam par Ukrainu, mēs aizlūdzam par mūsu māsam un brāļiem, kas tur cieš. Mēs lūdzam izjauc visu ienaidnieku nodomus, Kungs, apžēlojies. Mēs lūdzam, Kungs, par tiem, kas ir atkal grūtībās ar plūdiem un ar citiem dabas katastrofiem, kas notiek apkārt pasauli. Kungs, apžēlojies. Mēs aizlūdzam par mūsu slimājiem. Mēs aizlūdzam, Kungs, par bēdīgiem. Mēs aizlūdzam par vājiem. Mēs aizlūdzam par tiem, kas Tevi vēl nepazīst. Mēs lūdzam, lai šodien būtu tā diena, Kungs, kas sirds atveras Tev. Mēs pateicamies par katru, kas sludina Tavu vārdu un lūdzam, Kungs, no jauna bagātīgi pilda savu garu. Ņem mūs katru pie rokas un vārdi mēs lūdzam. Un kopā tagad mēs lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts lai top Tavs vārds.
lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie, lai svētīgi jums šī diena, Dievs jums līdz atkal tiksimies, ar Dieva palīgas, cer, ka tas būs atkal rītdien.